Jana Mužniece, 18. numurs, 18. saraksts. Mēs neskatāmies uz šo cilvēku. Man patīk šis vārds pēdējā laikā, es viņu izmantoju visās nozīmēs, holistiski, visapveroši, uz cilvēku, viņa vajadzības. Un mēs esam ļoti dažādi. Un te nav runa tikai par personām ar invaliditāti, te ir runa arī par jebkuru no mums, cik mēs esam dažādi, un mēs to neesam mācījušies skatīties. Un tā ir tā lielākā problēma. Un līdz ar to mūsu partijas viens no apvienības, apvienotās saraksta, viens no šiem prioritātēm ir skatīt cilvēku atbilstoši viņa vajadzībām. Un tā jau ir filozofijas maiņa. Tur ir jābūt ļoti spēcīgam līderim, kas šo spēj iznest ārā. Un tas noteikti nenotiks vienas gada laikā, tas nav iespējams. Un es pieļauju, ka tas var nenotikt arī 4 gadu laikā, bet tie ir ilgtermiņā virziens, kurā mums jāiet. Mums lielā mērā trūkst šie atbalsta, specifiskie atbalsta pasākumi, tie ir pakalpojumi, sociālie pakalpojumi, ko mēs ar šo neesamību kompensējam ar finansiālu atbalstu. Bet patiesībā jau lielā mērā ir nepieciešams šis atbalsts. Vai tās ir specializētās darbnīcas, vai tas ir ergoterapeits, fizioterapeits, kas kurā katrā ģimenē ir nepieciešams un situācijā. Tas tāds, un ļoti, un plus vēl arī mums nav tāda, es teiktu, kartējuma, kādas tad ir tās mūsu vajadzības, kāda ir mūsu iedzīvotāja šķērtgriezumā, kas ir tās vajadzības vienas pašvaldības ietvaros, lai vispār būvētu to savu politiku, kāds ir tas atbalsts nepieciešams. Jā, šis jautājums arī ir mūsu programmā iekļauts visu cilvēku integrāciju darba tirgu un katram no tiem atbilstoši viņu specifiskajām vajadzībām. Un šeit jau būtībā, ja mēs skatāmies tādā dziļākā aspektā, sākās jau ar bērnu ieņemšanu brīdi, kas šai ģimenei ir vajadzīgs un kāds ir atbalsts, tātad par agrīno prevenciju, par agrīno diagnostiku. Tālāk, ja šāds bērns ienāk ģimenē, tad kāda ir šī palīdzība? Valstī jau būtu jāinteresējas par to, kas viņam ir vajadzīgs no valsts. Tāda. Saprotiet, mums vienkārši viss ir pilnīgi atšķirīgi šobrīd izveidojies. Un tālāk jau no šī iegūtā izglītības, no tā, cik ir ieguldīts arī nākotnes profesijā, nākotnes prasmju attīstībā, ir arī atkarīgs, kā šis cilvēks ienāks darba tirgu. Un noteikti ir nepieciešami šie sākotnēji specifiskie atbalsti, vienalga, vai mēs viņus saucam kā specializētās darbnīcas, kur mums šobrīd arī, diemžēl, nav likumdošanā noregulēts, kādā veidā viņas var darboties un caur šo cilvēkiem arī gūt nelielu ienākumu daļu. Tāpatās arī, vai tās ir atbalstītais darbs. Vienalga, tam nav nozīmes, kā mēs viņu nosaucam, bet tas, ka viņš šiem cilvēkiem ir nepieciešams. Citreiz varbūt tikai sākotnē ir nepieciešams šis atbalsts, un pēc tam jau droši var doties atklātajā darba tirgū. Jā, bet un plus arī darba devēju šī attieksme, cik viņi gatavi ir iesaistīties šo jautājumu. Bet, ja mēs šobrīd skatāmies, ka mūsu darba tirgus ir izsmelts, tad nu, šeit ir resurs. Un viennozīmīgi tātad, tas ir par to, kāda ir mums sabiedrība, cik mēs esam atvērti dažādībai. Jā, ļoti sarežģīti. Deinstitucionalizācija. Jā, nu ideja jau, protams, ir apsveicama un laba. Bet bieži vien mums ar to izpildījumu nevienmēr tik labi izdodās. Un, protams, uz to mums ir jāiet, un šīs lielās institūcijas sevi jau ir izsmēlušas, bet vai mums ir pretī pakalpojums? Tā otra puse, cik sabiedrība ir atkal gatava pieņemt šo dažādību, kāds ir resurs, lai piedāvātu šo atbalstu šim personām, un tā ir tā otra puse. Un cik arī man zināms,
kas arī mums kopumā politikā pieklibo pēctecība. Mēs kaut ko iesākam, arī pilotprojektu veidu. Mums ļoti daudz pilotprojektu, un tas ir ļoti apsveicami. Tā arī vajag. Pirms lielās politikas ieviešanas ir jāiestrādā un jāiepazīstas savu pilotprojektiem. Bet bieži vien viņiem ir pārāvumi vai vispār nav turpinājumi. Un labas lietas tā arī tiek apslāpētas. Un šeit arī to var pieminēt. Ļoti daudz cilvēku tika izvērtēti. Viņu gaidas bija lielākas nekā tika saņemts vai vispār nav šīs pakalpojums vai atbalsts saņemts. Un tad tā ir tāda, nu, zināmā mērā vilšanās par to, ka tas patiesībā nu, nav realizēts. 10 balvu skalā, ja tev vajadzētu likt atzīmi. Man pat pusi negribētos likt. Es kaut kur gribētu 3-4 likt. Mm. Es noteikti to saredzu pašvaldības kompetences, jo kurš gan labāk var pārzināt savu teritoriju, ja nevien pašvaldības. Bet mēs jau nezinām, kā ir. Tas ir tas pats, ko es arī iepriekš varbūt teicu. Mēs nekad nevarēsim politiku veidot vai izmainīt to, ja mēs nesapratīsim, kā jūtas otrs cilvēks. Nekad. Ja mēs sēdēsim kabinetos un neiziesim no tā ārā un nesapratīsim, kā tas otrs jūtās, nemainīsies. Mums visu laiku šī politikas īstenošana ir saistīta vai veidota uz kontroli un sodiem un tā tālāk. Vai mēs no tā esam kaut kur tālāk tikuši caur šo, gribētu teikt, ka ļoti nē. Un mums no tā ir jāiet ārā, lai tas no kontrolas uz motivāciju, lai tās lietas notiktu. Lai mēs katrs saprastu tajā savā iekšējā būtībā, ka tas ir normāli, ka vide ir pieejama, viņai ir jābūt pieejamai. Tai pašā laikā politiķiem ir jābūt empātiskiem, bet ar ļoti spēcīgu līderismu, saprotot arī, kā šīs, nu, tā ir tāda pārmaiņu vadība, kā ir šobrīd un kā ir jābūt priekš ar pamatojumu iesaistot sabiedrības, iesaistot nevalstisko sektoru. Es citādi to neredzu. Jā, nu, kamēr šī sabiedrības doma mainījās, es pieļauju, ka publiskās iestādes, kur patiešām mums ir jānokļūst, tām būtu jānosaka likumdošanā, ka tām ir jābūt obligāti. Nu, piemēram, ministrijas arī. Jā, kurām ir kultūra vēsturisks mantojums un nekādi nav iespējams piekļūt. Es domāju, ka šie atbalsta mehānismi vairāk vai mazāk jau Latvijā ir integrēti. Jautājums ir par finansējumu, vai tas ir pietiekams, vai ģimenēm tas ir pieejams. Un ļaut ienākt arī inovācijām. Mēs paskatāmies, kas notiek citās valstīs. Un ļoti daudz, kas mainās, ļoti ātri mainās. Mēģinam un ļaujam sev ienākt. Nu, nevar būt, piemēram, ja pasauli virzās, piemēram, sociālo uzņēmējdarbību, tad mums paiet 5 gadi vismaz, kamēr mēs diskutējam Saeimā par to, būt vai nebūt šādam likumam, kas ir šīs mērķa grupas un dažādi izpildījumi un daudzas citas lietas. Nu, tad dodam nevalstiskajam sektoram, lai īsteno šīs lietas daudz ātrāk un tādējādi palīdzot cilvēkiem. Vistiešākajā veidā, jo nevalstiskais sektors ir ļoti spēcīgs, un tas noteikti es atbalstu arī finansējumā pastiprināšanu un nevalstiskā sektora stiprināšanai viennozīmīgi un jāļauj darboties un kopā tas vienalga, vai tas ir invalīda lietu padome, vai tas ir kāds cits formāts, kur šos jautājumus izrunā, vienoties un tālāk iet. Nu, cita varianta nav, protams. Bet jā, tas noteikti, kad šī balss sadaļas mazināšana un kaskādējot uz leju vairāk. Šādā veidā mēs varam ātrāk, efektīvāk palīdzēt, risināt, ienākt inovācijām, ienākt citai pieredzei.
Es būšu nepopulāra un teikšu godīgi. Es aicināšu mainīt šo pieeju, realizēt dzīvē, lai cilvēkiem ir šis atbalsts, lai valsts nāk pie cilvēka, nevis cilvēkam ir jāklauvējas pie valsts. Tas ir mans viennozīmīgā prioritāte cilvēks centrā un pārējais ir apkārt šim cilvēkam, lai cilvēks var dabūt un gūt šo atbalstu no valsts. Kad tas ir nepieciešams. Mhm.